Thank you.
savam spēkam zemgaliešu vīri, savai izturībai, savam naidam, savai svētai vainai. Akmenis uz kā jūs stāvat, jūsu. Thank you.
var teikt, bet to, ka mēs esam bagāti ar mūziku, domāju, nenoliegs neviens. Un tā ir tāda bagātība, ko nevar veltīgi iztērēt sīkumos un izšķērdēt. Un tā ir tā bagātība, kas nezinās, bet aizvien lielāka un bagātāka to, jo mūzikā dzimst un rodas un skan jauni dārbi, kā pirmajā daļā interesējā mesa. Un patiesībā vienkoras dziedots jau no savas pastāvēšanas pirmsākuma allaži bijis jaunas mūzikas pirmais iedzīvinātājs. Un kora vēstures apkopotājs zina stāstīja to, ka piemēram 1928. Gada maijā konceptā konservatorijas zālē vienā vakarā esot skanējuši pat 9 pirmat skaņojumu. Bet nu tā ir vēsture. Šodien ir tā, ka mēs dzīvojam novembrī, dzīvojam savā solārajā ziemā, gada tumšākajos mēnešos, kad gaisma ir jāmeklē kaut kur citur. Es domāju, šovakar mēs to atradīsim. Un šo tumšo gada laiku cauri bija arī tā gaisma, ko mums dod sarkāt balta sarkanais uzmirdzējums šajā novembrī. Un tas ir tas laiks, kad skan latviešu mūzika un patriotiskā stīga tajā tieši šajā gada nogrieznī nešķiet nec pārspīlēta, nec uzspēlēta. Pateicoties Latvijas Nacionālā kultūras centra balstam, šodien skanēs arī divas no Valda Pūces patriotiskā dziesma krājuma no programmas Tēvzemē un brīvībai. Abas dziesmas ar dzejnieku šī gada jubilāru dzeju. Laimona Vādzernieku mēs šogad atceramies 90 gadē, kuris svin 95 gadus, un dziesmā Dzimtenē. Viņa dzeja izskanēs Valda Pūces muzikā, dziedot balsīs un domās par latviešu brīvības cīņā pirms 100 gadiem. Pirmais skaņojums dziesmai Vienkors Dziedonis Uldis Kokars. Thank you.
darbs un vēl viena Valta Lūdzes dziesma ar šī gada liela jubilāra Jāņa Petera dzeju nec lādēs, nec rījās. Koncertu posmu.
tas gan būs stāsts. Vai precīzāk 14 stāstu un tikai par sievietēm vien. Par ļoti dažādām, par Annu un Paulīni un Skaidrītu Dilonu, Ingrīdu un Silviju un vēl patiesībā par katru no mums. Jo reiz pēc 35 gadiem bija tā dziedonis, nu krietni jaunākos gados, kā tagad ir arī jau labi pieredzējis koris, svinēja 60. Dzimšanas dienu un svinēšanai gatavojoties kungi domāju par dāmām. Daudzi kungi, gan dziedoņa vīri un diņģērts Imants Kokars, gan otrs Imants, kam dziedonis uzvārdā, kurš par sievietēm bija domājis krājumā albumo lapas meiteņu vārdi, viņām dzējas rindas veltot. Un tad domāju un darīju vēl četri kungi, kas komponisti. Tas trešais Imants ar uzvārdu Kalniņš, tad Romolds Galsons, Pēters Blakidis un Marģeris Zariņš. Un tad tepat šīs skatuves dažiem dziedātājiem klātu esot. 1984. gada 20. aprīlī pirmo reizi velta dāmām un kungiem šis dziesmu cikls tapa arī pirmats grāds. Talkā toreiz tika aicināts sīviešu mīlulis un siržu lauzējs Harijs Liepiņš aktieris pašos spēka gados. Sieviešu vārdus neizdziedāt, bet izrunāt nopietni ironiski ar smaidu, ar mīļumu, nešpatni un sirsnību. Šovakar aktieris Jānis Skams, es domāju, ne mazāk siežu kā Harijs Liepiņš salauzis. Un bet, nu ko mēs bez sievietēm darītu? Aleksandrs Čaks saka, ai meitenes, ar pirkstiem slaikiem, jūs manas dzīves rožu krūms. Es nesaprotu, kad ir laikiem es jūtos sabozies un drūms, vai lūkoties tik jums uz lūpām un it nekad tās neskūkstīt. Un reip no savu augu šūpām un sirdī gurdi pasmaidīt. Ai, meitenes, ar pirkstiem māriem es saprotu, es esmu slikts, jo sekoju jums skatiem kāriem un neinu pēc tam pie pikts. Mans sirds albums ir no sarkana plīša, tā ir mana elpa, no visa bijušā. Man dūjas, ēda no plaukstas un riekšķas. Man padīgas vārnas, knābāja iekšas. Man sirds albums no sarkana plīša. Zina. Viņa ir stūraina, kaulainiem pleciem, sarunā briesmu lietas. Mēs sakām savus puika, bet vienu dienu pēkšņi pamanām, ka viņai ir apaļa ceļgala. Un visi reizē sākam viņu sargāt, bet nevienam viņa netiek, nevienam. Yeah.
esmu saglabājis viņa smaku panti. 11. klasē izlaida vakarā, viņa man atļāva sevi noskūpstīt. Es skūpstīju viņas priekšauta augšējo stūrīti, augšējo kapatiņu. Mēs bijām tik skaisti un godīgi. Es esmu saglabājis viņa svarto banti, viņa svarto banti, viņa svarto banti. Es esmu saglabājis viņa svarto banti, viņa svarto banti, viņa svarto banti. Es esmu saglabājis viņa svarto banti, viņa svarto banti, viņa svarto banti. Es esmu saglabājis viņa svarto banti. Banti, banti, viņa svarto banti, viņa svarto banti. Banti, banti, viņa svarto banti, viņa svarto banti. 11. klasē izlaidumā vakarā, viņa man atļāva, atļāva, atļāva. 11. klasē izlaidumā Oh.
Monta! Semikolone, semikolone, kas atkal met kūlēni. Daudz punktene, daudz punktene, ar dažādu lielumu punktiem. Aizejot aizmirst, aizslēgt durvis, izslēgt gaismu un noslēgt iekavas. Monta! Visiem krīt uz nerviem.
viena patnes pogulī slīkst kā bezdibeniņš. Kurš būs tikpat augsts vai cik karsts, ka lēkstē pakaļ un viņu izglābs? Kurš tas būs? Jo vispār viņa ir skaista, kā forela. Nav kundra, bet nav būt visu labāk.
saviem kalniem pret Silviju. So
ieviņam. Nav jau mums Latvijā nekā baldāk. Aplausi.
latviešu modināšanu var noslēgt īru ora jubilējas koncertu. Skatās, kā var. Un šajos 95. Gados nav laikam neviens īsti saskaidījis precīzi, cik vīri daudz ir dziedājuši šajā korī, bet to, cik daudz bijušo dziedātāju šobrīd ir zālē, tūlīt varēs saskaidīt tie, kas paliks zālē. Tie bijušie dziedātāji nāk šur. Lūdzu, kas ir aizmājums, kas ir bijušie dziedātāji. Thank you.
nopietni paldies, un bijāt kopā šajā svētku vakarā.